Re, viss ēters ir te! Rīgas apgabaltiesa lēmusi paturēt apcietinājumā uzņēmējus Māri Martinsonu un Edgaru Teterovski. Viņus līdz ar vēl četrām citām personām aizdomās par iesaisti Rīgas satiksmes kukuļošanas skandālā pirms nepilna mēneša aizturēja korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Šodien gan ceļā uz tiesas zāli, gan no tās policijas konvojs īpaši rūpējās, lai apcietinātos paturētu nost no mediju acīm. Turpina Anita Bērtule. Pirms sēdes, kurā tiesai bija jāvērtē Mārim Martinsonam noteiktā drošības līdzekļa apcietinājuma pārsūdzība, gaitenī pie tiesas zāles bija sastopami tikai Martinsona advokāti. Šodien policijas konvojs turpināja jau iepriekšējā tiesas sēdē iesākto tradīciju apcietinātos atvest un aizvest nevis pa visiem pieejamajām tiesas zāles durvīm, bet pa tiesas iekšējiem gaiteņiem. Pēc nepilnām divām stundām tiesa lēma paturēt Martinsonu apcietinājumā arī turpmāk. Divu mēneši, ja? Divi nē. Martinsona, kungs, kā jūs komentējat tiesas lēmumu? Jums ir kāds komentāri par knapu versiju? Nedaudz runīgāk šoreiz bija viens no Martinsona advokātiem, kurš tiesas lēmumu negrozīt drošības līdzekli novērtēja kā nepamatotu un norādīja, ka viņa klients savu iesaisti Rīgas satiksmes kukuļošanas lietā neatzīst. Martinsona kungs sadarbojas ar tiesu, sniedz kaut kādas liecības? Jā, sniedz, protams, jā. Bet jūs pajautājat, ka namam, kurš tad ir kukuļu saņēmējs? Namams kukuļu saņēmējs. Kura Rīgas doma samatpersona saņem kukuļu? Tāda ir, lietā nav. Valkinštēna kungs. Viņš nav Rīgas doma doma persona. Un jāatgādina, ka korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs savā mājaslapā norādījis, ka kukuļi sadārdzināto autobusu, tramvaju un trolejbusu iepirkumu lietā doti gan Rīgas domes, gan Rīgas satiksmes amatpersonām. Paturēt apcietinājumā tiesa šodien lēma arī uzņēmēju Edgaru Teterovski, kuru policijas konvojam ceļā uz un no tiesas zāles izdevās mediju acīm paslēpt vēl labāk nekā Māri Martinsonu. Arī Teterovska aizstāvis no žurnālistu jautājumiem vairījās. Paturēt apcietinājumā jūs klientus. Kā jūs vispār vērtējat? Nepiekrītam. Knāba versija par jūsu klientu iesaist naudas atmazgāšanā? Process notiek ar rupjiem cilvēku tiesību pārkāpumiem. Kādiem? Rupjiem. Bet nu kādiem konkrēti pārkāpumiem? To, lai cilvēku tiesību tiesa tad skatīts. Jūs grasaties vērsties cilvēku tiesību tiesā? Jā. Atgādināšu, ka pagājušā gada izskaņā tiesa lēma paturēt aiz restēm vēl trīs lietā apcietinātos, to skait bijušo Rīgas satiksmes valdes priekšsēdētāju Leonu Bemhenu. Savukārt sesto aizturēto uzņēmēju Aleksandru Krjačeku knābļāva atbrīvot jau pirms Ziemassvētkiem. Anita Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.